Hansab ir izcils piemērs tehnoloģiju uzņēmumam, kas ir spējis izveidot ievērojamu un spēcīgu pozīciju Baltijas tirgū, piedāvājot plaša spektra risinājumus no automatizācijas un digitalizācijas līdz drošības sistēmām. Ar 30 gadu pieredzi Hansab ir veidojies kā uzticams partneris ražošanas, loģistikas, mazumtirdzniecības, finanšu un drošības jomās, nodrošinot uzņēmumiem augstas kvalitātes risinājumus, kas atbalsta efektivitāti un inovāciju attīstību. Esam vairāk nekā tikai tehnoloģiju piegādātāji. Hansab ir strateģiskais partneris, kas palīdz biznesam augt un attīstīties. Uzņēmuma darbības pamatā ir produktu un pakalpojumu dažādība, kas spēj apmierināt jebkuras nozares specifiskās vajadzības. No idejas izstrādes līdz tās pilnīgai ieviešanai, Hansab nodrošina visu nepieciešamo – programmatūras izstrādi, sistēmu integrāciju, aparatūras piegādi un projektu vadību. Mūsu pēcpārdošanas servises garantē, ka katrs projekts tiek veiksmīgi pabeigts un atbalstīts ilgtermiņā. Entingo Parking un Traffic ir pilnībā automatizēta digitālā satiksmes vadības sistēma, pakomāti kā rīks klientu servisa uzlabošanai, biometrijas datu izmantošana drošības sistēmās, darba laika uzskaitei un piekļuves. Tie ir tikai daži no risinājumiem, kurus piedāvā Hansab, demonstrējot kompetenci nodrošināt modernas un augsti attīstītas tehnoloģiskās sistēmas. Izmantojot Hansab piedāvātos risinājumus, jūs varat būt droši par sava biznesa nākotni. Mēs esam šeit, lai palīdzētu jūsu uzņēmumam augt, attīstīties un droši virzīties uz priekšu. Aicinām pievienoties mūsu ceļojumam uz nākotnes tehnoloģiju pasauli, kur katra jaunā ideja ir solis tuvāk izcilībai. Hansab – tās ir tehnoloģijas ilgtspējīgai nākotnei.